Kas īsti notiek ap zemkopības ministra posteni? Uzmanību tam pievērsa biedrības Mazjūras zvejnieki paziņojums atsaucot iepriekš izplatītu vēstuli esošā ministra Kaspara Gerharda atbalstam, norādot, ka nav izteikušies par konkrētu kandidātu. Vēstuli, nesaskaņojot tās saturu, izsūtījis kāds cits. Es vienkārši gribu, lai piekrastie zvejnieki varētu dzīvot. Es esmu vienkārši zvejnieks, man tā pasaule ir pilnīgi sveša. Un man ir savu principu, man nav pieņemams, ka kāds runā manā vārdā, lai kas tas būtu. Īstajā vēstulē, lai arī novērtēti ministrijas vadības pēdējā laika centienu uzklausīt un meklēt ceļu piekrastes zvejas saglabāšanai, vienlaikus norādīts uz būtiskām vēl neatrisinātām problēmām. Gerharda vārda tur nav. Rosība sākās pēc 5. oktobra, kad lielos zemniekus pārstāvošā biedrība Zemnieku saima uzrakstīja atklātu vēstuli, aicinot nepieļaut Gerharda atkārtotu nonākšanu zemkopības ministra amatā. Viņuprāt, tad nozara grimšot stagnācijā. Mēs neredzam iespēju, kā mēs varētu turpināt strādāt. Mēs pilnīgi piekrītam Gerharda kunga apgalvot, ka komunikācija mums ir. Mēs to nenoliedzam, bet mums interesē ne tikai process, mums interesē arī rezultāts. Lēmumu pieņemšana mums ir anormāli lēnos tempos. Kāpēc? Tāpēc, ka ministriju vada viens cilvēks, un tas ir ļoti labi skaidrs saprotams, ka viņš nevar paveikt to darbu apjomu, kas ir jāpaveic. Teju vienlaikus ar šo paziņojumu par atbalstu esošajam ministram steidza paziņot Centrālā piensaimnieku savienība. Uz nākamo rītu klātienes valdes sēde ar Gerhardu un viņa biroja vadītāja Jāņa Eglīta piedalīšanos nolika Lauksaimnieku organizāciju sadarbības padome. Pēc šīs sēdes tapā atbalsta paziņojums ar aicinājumu neeksperimentēt ar jaunu vadību krīzes laikā. Padomes biedru viedoklis gan nav bijis vienprātīgs, bet tas paziņojumā neparādās. Kas tad īsti bija iniciators? Tā bija tāda, nu es nezinu, komunikācijas starp dalību organizācijām, kuri zvanīja un mēs zvanījām citiem un jautājām, ko mēs darīsim, kā mēs šajā situācijā rīkojamies. Tas ir, es nevaru pateikt vienu konkrētu, kurš to būtu ierosinājis, bet mēs nonācām pie šāda lēmuma, ka tas ir jādara. Drīz pēc šīs organizācijas izplatītās atbalsta vēstules tādas parādījās arī no gaļas pārstrādātājiem, Zemnieku federācijas, Kokrūpnieku federācijas un citiem. Vairāku nozaru pārstāvi de facto apliecināja, ka viņiem zvanījis ministra biroja vadītājs, tostarp sarunā aicinot novērtēt sadarbību. Eglīts nenoliedz, ka kontaktējies ar organizācijām, bet zvana pamatmērķis esot bijis cits. Un tajā brīdī, teiksim, arī sarunas gaitā, ļoti iespējams, ka nu, kaut kādā veidā, kad man tika uzdots jautājums par to, kā mēs reaģējam uz šo te Zemnieku saimes vēstuli, ļoti iespējams, ka arī ir bijis kāds teiks, ka nu, es aicinātu arī jūs izvērtēt, kā ir, vai nu, ir bijis likt vai labi. Tāpat arī ar citām organizācijām mēs, kā es jau teicu, man dienā ir 60 līdz 80 telefonu sarunas ar cilvēkiem par to, kādi procesi ir, kā notiek. Piensaimnieku savienībā neuzskata, ka zvans no ministra biroja būtu uzskatāms par spiedienu. Nē, tas nav spiediens, jo mēs ar gan ministru biroju, gan ar Gerharda kungu dažādās variācijās esam tikušies arī pirms vēlēšanām un regulāri strādājuši. Tā kā, nu, nezinu, šis nekas jau nav apstājies, jo situācija ir pietiekami sarežģīta. Kaut vai šodien runājot, valsts atbalsts ir piešķirts, bet noteikumi ir tik strikti, kad lielāko daļu no šī atbalsta mūsu uzņēmumu tāpat nevarēs saņemt. Nu, piemēram, tas jārisina nekavējoši. Lauksaimnieku biedrības aizvien tiek finansētas no zemkopības ministrijas budžeta. Tam šogad kopumā atvēlēts gandrīz 500 000 eiro. Sešām biedrībām ir vienāda summa 21 000, bet lielākais finansējums ir Lauksaimniecības organizāciju sadarbības padomē, kas apvieno vairākus desmitus biedrību. Es nevaru iedomāties, kādā veidā mūs varētu nu, zinot tos mūsu biedrus, kādi viņi ir un kā mēs runājam šajās darba grupās,
Es nevaru iedomāties, kāds no ministrijas ierēģiem vai vadības varētu teikt, ka viņi šādā veidā tiek ietekmēti. Nu, viņi pasaka, tiešām lauku cilvēki ir vienkārši. Viņi pasaka visu, ko viņi domā, visu, kā ir. Iespējams, sabiedrības viedoklis par Gerhardu būtu daudz precīzāk zināms, ja viņš, līdzīgi kā partijas biedri, ietu cauri vēlēšanu procesam. Negribējāt šos... Godīgs pret saviem... Partijas pārstāvjiem un mūsu partijas vēlētājiem es neredzu sevi darbā Saimā. Es visu savu iepriekšējo dzīvi, visu man izglītību ir bijusi vērsta uz to, ka piedalīties es ekonomists pēc izglītības uzņēmuma vadību, iestāžu vadību, ministriju vadību. Tas ir tas, ko es esmu darījis. Nacionālās apvienības līderis Raivis Dzintars norāda, pirms vēlēšanām neviens no premjera kandidātiem nebija devis signālu, ka nākamajiem ministriem būtu noteikti jākandidē un jāsaņem vēlētāju novērtējums. Mēs saprotam, ka atsevišķās ministrijās konkrēti zemkopības ministrija nozara organizācijas ir pauduši atšķirīgi viedokli, to mēs apzināmies, bet pašlaik visiem mūsu ministriem ir valdes atbalsts. Bet kā svorēja saka attiecībā par jauno valdību, šis process ir priekšā. Partijas biedru vidū, protams, ir diskusijas par to, kā varētu strādāt nākamajā valdībā un kā matus dalīt, bet mūsu kopējais šī brīža varētu teikt tāds sākuma starta pozīcija ir tā, ka mēs vēlamies saglabāt esošās ministrijas ar esošajiem ministriem. Pirms iepriekšējām vēlēšanām, kā Nacionālās apvienības kandidāts uz zemkopības ministra amatu, tika nosaukts Jānis Grasbergs. Tomēr toreiz par ministru kļuva Gerhards. Šoreiz Grasbergs pieminēts tikai neformāli. Nē, nu, skaidrs, ka ir kandidāti, ir skaidrs, ka katram kandidātam savu stiprās puses jautājums, vai ir tā reputācija ir pietiekams skaidrs un saprotams. Jūsu reputācija ir pietiekami skaidra un saprotama? Es neesmu tirgojies pie ministrijas ar produktiem. Man nav konstatēta nekāda pārkāpuma manā darbā. Viss ir atbilstoši likumdošanai, viss pēc labākās sirdsapziņas. Šobrīd mums nav laika eksperimentēt un skatīties ar to, vai var, vai nevar. Mums ir ļoti labi kandidāti. Mums ir tiešām cilvēki, kas varētu kaut kad nākotnē kaut ko darīt vai nedarīt. Šobrīd mums nav laika. Kaspars Gerhards ir šo darbu iesācis, viņam tas ir jāturpina. Pēdējo 4 gadu laikā zemkopības ministrijā un ar to saistītās iestādēs un uzņēmumos mainījusies virkne vadošu amatpersonu. Ar skandāliem noslēgusies gan valsts meža dienesta vadības maiņa, gan vērtīgo Latvijas valsts mežu valdes un padomes izmaiņas. Jau tuvākajos gados ar Latvijas valsts mežu līdzdalību iecerēts īstenot miljārdu vērtu projektu par vēja elektrostaciju būvniecību.